Pasaka par vali no Pinokio. Lai kļūtu par īstu zēnu, koka lelē Pinokio vajadzēja būt vienīgi drosmīgam, uzticamam un nesautīgam. Taču viņš nekādi nespēja tuvoties nevienam no šiem ideāliem. Viņš jau bija samelojis zilajai fejai. Turklāt, padodamies vājībai un egoismam, viņš bija devies uz prieka salu, smēķējis tur cigārus, spēlējis azartspēles un gandrīz ticis pārvērsts par ēzeli. Nokaunējies Pinokio kopā ar circeni ķirķi izpeldēja atpakaļ krastā. Nonācis līdz Džepeto darbnīcas durvīm, viņš sauca. Tēt, tēt, esmu pārnācis mājās! Neviens neatbildēja. Džepeto bija aizgājis. Spriežot pēc putekļiem un zirnekļu tīkliem, viņš bija projām jau labu laiku. Pinokio un ķirķis sēdēja ārpusē pie darbnīcas durvīm. Kad balodus nometa viņiem pie kājām, zīmīti. Tajā bija rakstīts, ka Džepeto aizgājis meklēt Pinokio un viņu aprīs valis vārdā Nezverellī. Acīm redzot, Džepeto vēl bija dzīvs jūras dzīlēs mītošā vaļa vēderā. Es iešu meklēt savu tēvu, paziņoja Pinokio. Es došos uz jūras dzīlēm. Uzkāpis augstā klintī, Pinokio piesēja savu smagu akmeni. Pieķēries virvei, ķirķis ielēca ūdenī kopā ar Pinokio. Jūras dibenā ķirķis satvēra mazāku akmeni, lai ūdens viņus neizceltu virspusē. Pinokio iemaldījās zivju skolā un nepaspēja ne apdomāties, kad jau bija nokļuvis vaļa vēderā. Pinokio ieraudzīja tēvu, bezcerīgi sēžam savā zvejas laivā. Tēt, iesaucās Pinokio, esmu ieradies, lai tevi glābtu! Nē, Pinokio, no šejienes nav iespējams izkļūt. Nezverellī atver savu muti tikai tad, kad ēd. Tad viss nāk iekšā un nekas netiek ārā. Pinokio sāka domāt. Tēt, mēs sakursim lielu ugunskuru, tad Nezverellī aizrīsies ar dūmiem un sāks šķaudīt. No dažiem Džepeto laivas dēļiem viņi sakūra ugunskuru. Liesmām pieņemoties spēkā, Pinokio un Džepeto no atlikušajiem dēļiem steigšus pagatavoja plostu. Valis nodarbinājās un pēc brīža nošķaudījās. Plostiņš ar milzu spēku griezdamies izlidoja no Nezverellī mutes. Saniknotais valis panira zem plosta un pameta to gaisā. Džepeto un Pinokio iekrita jūrā. Pasteidzies, tēt, sauc Pinokio. Man vairs nav spēka, dēls, glābies viens pats. Nē, tēt, es tevi nepametīšu. Satvērs Džepeto aiz krakla, Pinokio vilka viņu uz krasta pusi. Tagad viņš nekādā gadījumā nebija ar mieru izlaist tēvu no acīm. Vēlāk, kad Džepeto un Pinokio sveiki un veseli bija nokļuvuši mājās, zilā feja atalgoja Pinokio un pārvērta viņu par īstu zēnu. Viņš bija pierādījis, ka ir drosmīgs, uzticams un nesautīgs.